Kad saņem piedāvājumu, kas skan pārāk labi, lai būtu patiesība, tur ir kāds āķis. Kad kāds uzdodas par bankas pārstāvi un prasa tava konta paroli, tur ir kāds āķis. Telefona zvanā, kurā tiek apsolīta aizdomīgi grandioza peļņa, ja vien kaut ko izdarīsi, atklāsi vai samaksāsi, arī tajā ir kāds āķis. Neuzķeries! Sargā savu naudu un datus. Esi gudrāks par krāpniekiem. Uzzini vairāk, neuzķeries LV!